Speciālo uzdevumu bataljona Alfa darbinieki piedalījās arī kārtības uzturēšanā ceturtdien notikušajos piketos gan pie prezidenta pils, gan pie Saeimas. Viss noritēja mierīgi un bez pārpratumiem. Tomēr pēdējā laikā Alfas vienības pārstāvji bijuši iesaistīti vairākos skandalozos incidentos. Divi alfisti janvāra beigās veica bruņotu laupīšanu Jēkabpilī. Pirms divām nedēļām kāds Alfas darbinieks alkohola reibumā izraisīja vairākas avārijas Rīgā, un šonadēļ prokuratūra uzrādīs apsūdzību trim alfistiem, kuri pie arēnas Rīga pirms gada piekāvuši kādu tiesnesi. Atstādinātā Alfas komandiera pienākumus kopš janvāra beigām pilda vienas citas specvienības vadītājs – pretterorisma grupas Omega komandieris Juris Grabovskis. Ekskluzīvā intervijā de facto viņš atklāja to, kas īsti šobrīd notiek Alfā. Ņemot vērā viņa darba specifiku, intervijas laikā Grabovska seja būs aizklāta. Piecu gadu laikā kopš pastāv vienība Alfa, kas nodarbojas gan ar kārtības nodrošināšanu dažādos masu pasākumos, gan patrulēšanu, pārbaudīti vairāk nekā 80 tūkstoši cilvēku, 28 tūkstoši aizturēti, no tiem 2 tūkstoši bijuši izsludināti meklēšanā, bet 82 bijuši bruņoti noziedznieki. Bet divu alfistu, Arvo Žagara un Leonīda Koņuhova iesaisti Jēkabpils laupīšanā, iepriekš slavēto vienību parādīja pavisam citā gaismā. Pirmā brīdī, godīgi sakot, visai vienībai bija šoks par to, kas notika Jēkabpilī, par tiem notikumiem. Un tas bija viņiem, nu, kā mēs saku, sitienas zemāk jostas vietas, tāds, nu, pret prestīžu, pret viņu. Visu tas darbs, kas viņiem tika paveikts un to, ko viņi darījuši un mēģinājuši ieguldīt, lai celtu savu kaut kādu imidžu, jāteiksim, daudzināt savu to Alfas nosaukumu, viss tas tika vienā brīdī izsvītrots un iznīcināts praktiski ar šito gadījumu. Un cilvēki bija tik tiešām pirmā brīdī šokā. Nu, tika ar viņiem strādāts, runāts, it kā tagad normāli. Šobrīd vienībā Alfa ir veiktas dažādas pārbaudes, taiskaitā psiholoģiskie testi, pārskatīti viņu darba rezultāti, analizēts veselības stāvoklis un fiziskā sagatavotība. Un 12 cilvēkiem darbs Alfā būs visticamāk jāpamet. Uz doto brīdi nav tīrīšana. Iet pārskatīts, jā, komanda grib strādāt, viņi gatavi strādāt, viņi strādā, jā. Bet, nu, komandai ir jāskatās, ja ir kaut kāds balasts, no balasta jātiek vaļā, jā. Bet tā jau nav tīrīšana. Bet jūs arī esat teicis, ka Alfā ir šī zvaigžņu slimība. Šobrīd viņa ir pārslimota? Nu, slimība tik ātri pārslimot nevar, jā. Bet, nu, es domāju, ka tālākā darbā, ko, teiksim, domāju, šis jautājums tiks atrisināts, jā, jo, nu, zvaigžņu slimības līp visiem ļoti ātri. Kādi ir kritērija, lai cilvēks, lai policists nonāktu vienībā Alfa? Nu, uz doto brīdi tā situācija tāda, jā, ka to kritēriju īpaši arī nav. Vienīgais var būt tāda fiziskās izturības prasības, jā. Nu, bet tas ko nozīmē? Es arī varu kļūt par vienības Alfa locekli? Nu, es domāju, ja mēs patrenētos kopā noteikti, es jūs sagatavotu. Bet tā fiziskā sagatavotība? Jūs saprotiet, uz doto brīdi Alfai, tad, kad es tiku uz laiku norīkots par Alfas komandu, uz to brīdi jau pietrūka, ka Alfai bija nekompleks 20 cilvēku un rindā nestāv. Algas Alfas vienības darbiniekiem ir aptuveni 300-350 lati pēc nodokļu nomaksas, un tāpēc daļa no vienības cilvēkiem piestrādā arī dažādos papildus darbos, arī Jēkabpils notikumos iesaistītie. Kā tas var būt, ka vienības biedri nepamanīja, ka Žagars un Koņuhovs tomēr var iesaistīties tādās afērās, vai tādas lietas var notikt nepamanītas? Nu, teikšu godīgi, tik tiešām bija iespēja skatīties, nu, mēģināt saprast viņu portretu Žagaram Koņuhovam, jā. Darbā nebija izteikts tas, ka viņiem būtu, ka viņi būtu sliktākie, jā. Viņi pat bija, nu, normāli labi darbinieki. Jūs gribat teikt, ka Omega tāda gadījuma kā Alfā nevarētu notikt? Ļoti ceru, ka nē, bet es vēlreiz teicu, nevar garantēt ne par ko, jā, jo te ir tad dziļāk jāskatās, kāpēc tad tas notika ar šiem cilvēkiem tā. Jo no malas skatoties, uzreiz nebija, ir cilvēku kontingents, kur uzreiz var pateikt, ka viņš ir tāds un viņš iet uz to. Šie cilvēki 18 gadus strādāja likuma pusē, jā. Viņus visu laiku
vadība, kas saka, komandējušas sastāvs. Viss viņa dienas bija saistīts ar to, disciplīna, kārtība, viņa visu laiku sauca, prasīja. Nu, nevar 18 gadus slēpties, jā, un pēc tam pēkšņi kļūt tādā. Tātad kaut kas ir noticis, kaut kas viņu salauza, jā, un te ir jāskatās dziļāk, jā, un es nezinu, kas var, uz kuru tas struktūra var attiekties. Omega Alfa. Kas lauž viņus, bet vēl jātiek galā ar to. Kas ir tas, kas policijas darbinieks šobrīd lauž? Sociālā, teiksim, puse drusiņ, jā, teiksim, garantijas tas, ka viņas krītās, jā. Ekonomiskā situācija valstī ļoti lauž, jā. Jūs redzat, ka tas var kļūt arī par apdraudējumu plašāk sabiedrībai? Es, godīgi sakot, ne, es nodarbojos ar šo analīzi, jā. Es vienkārši redzu to, kas sāp cilvēkiem uz doto brīdi, jā. Nu, ir problēma, jā. Policisti, ieskaitot speciālās vienības alfa darbiniekus, nonāk tieši tādu pašu izvēļu priekšā, kā jebkurš no mums, saskaroties ar ekonomisko krīzi, tas skarbākajā veidā. Nevienmēr viss izdara morāli un tiesiski pareizās izvēles. Problēma ir tajā, ka šie cilvēki ir labāk sagatavoti arī nepareizu izvēļu īstenošanai. Un tas nozīmē, no valsts un sabiedrības drošības viedokļa svarīgi nodrošināt, lai paši kārtības uzturētāji nepazaudētu motivāciju palikt likuma pusē. Nākamnedēļ būs zināms jaunais speciāla uzdevuma vienības alfa vadītājs. Šobrīd atlasīti jau vairāki kandidāti. Grabovskas intervijā mums teica, jaunajiem vadītājiem nepieciešama viena īpašība – spēt uzņemties atbildību par saviem cilvēkiem. Un tas iespējams var būt neviegls izaicinājums.